Bet ar eksāmenu latviešu valodā un literatūrā vidusskolēniem šodien sākusies jau centralizēto eksāmenu sesiju. Pirmo reizi vidusskola beidzējiem ir iespēja izvēlēties, kādā grūtības pakāpē eksāmenu kārtot – optimālajā vai augstākās grūtības pakāpē. Skolām tas nozīmē papildu darbu eksāmena norises nodrošināšanā. Ādeža vidusskola ir skolēnu skaita ziņā lielākā Latvijā, un tur gatavošanās eksāmenam sākusies iepriekš vairāk Vitas Anstrats reportāžā. Ādeža vidusskolā liela rosība no paša rīta. Vēl pirms ieradušies skolēni, darbinieki pārliecinās, ka telpas ir kārtībā. Tā kā pirmo reizi eksāmenus šogad var kārtot atšķirīgās sarežģītības pakāpēs, skolām jānodrošina arī atsevišķas telpas, kur to kārtot. Un šeit Ādeža vidusskolas zaļajā zālē eksāmenu kārtos tie skolēni, kas to izvēlējušies likt optimālajā līmenī. Un tādu šeit ir ap 70 11. Klases audzēkņu, kas eksāmenu optimālajā variantā drīkst kārtot jau šogad. Lūk, šādā krietni mazāka izmēra klasē eksāmens noritēs augstākās grūtības pakāpē. To Ādeža vidusskolā kārto 17 12. Klašu audzēkņi. Es teikšu, ka būs viss labi. Ir īpaši tas, ka mums nav runājamās daļas, mums augstākā līmeņa kārtotājiem. Tiešām rakstīt mākam visi. Es dzīvoju Latvijā, latviešu valoda ir ļoti svarīga man, un es būšu juras medicīnas nozarē. Un juristiem jāmāk valoda. It kā nav satraukums, bet no otras puses mazliet ir. Bet es domāju, ka būs viss kārtībā un nebūs īsti nekas tāds, kad kaut kas nebūtu skaidrs tajos uzdevumos un pašā eksāmenā. Mēs tālāk iesim studēt par zobārstu asistentiem. Mēs vienkārši izvēlējāmies šo virzienu, tāpēc mums nepadevās matemātika un ķīmija, tāpēc varbūt, jā, labāk valodas. Precīzi pulksten pusdesmitos, kad ieradušies eksāmena novērotāji, direktori izņem šorīt uz skolu atgādātos eksāmenus no seifa. Viss ir aizzīmogots, viss ir ciet, redzat? Eksāmenu darbi šogad divās mapēs. Vienā optimālā līmeņa uzdevumi, otrā sarežģītākais pārbaudas darba variants. Visbeidzot, tos var nogādāt eksāmena telpās, un skolēni var ieņemt vietas. Ej iekšā! Noskaņojums mēģinam neuztraukties, un viss būs kārtībā. Bez stresa un būs labi. Skolotājs it kā viss ir samācījušas jābūt. Par ko varbūt ir lielākais satraukums, par kuru no daļām? Tieši šī ir tā daļa, kas vislielākais tā kā uztraukums ir, bet būs labi. Viss aizgāja labi. Tā sākoties eksāmenam saka skolas direktora pienākumu izpildītāji. Šogad arī skolas administrācijai eksāmens nācis ar lielāku uztraukumu, jo pirmo reizi skolēni, kuri mācās vidusskolā, paši pieteicās tiem eksāmeniem, ko vēlas kārtot. Līdz šim pieteikšanos un reģistrēšanos veica skola. Ādežu skolai sarežģīt arī nodrošināt mācību procesu pārējām klasēm, ņemot vērā, ka šogad abu eksāmenu variantu nodrošināšanā iesaistīti ļoti daudzi darbinieki. Protams, tas darbs, gatavojoties eksāmenam, bija tāds satraukums. Man liekas, mēs satraucāmies tikpat ļoti, cik jaunieši. Saimnieciskais organizatoriskais darbs, jo jūs kā redzat, ir jāiekārto zāle. Arī mūsu saimnieciskajiem darbiniekiem vajadzēja pasvīst, lai nodrošinātu šo te telpu, kur atbilst šīm te prasībām. Vita Anstrati, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.